Labdien! Prieks jums atkal visus satikt pie ekrāniem, televizoru un datoru. Redzīgs 24 minūtes šajā Ziemassvētku laikā. Un šoreiz mūsu viesis ir fotogrāfs Valdis Klēns. Es nodarbojos patiesībā ar to pašu, ko es visi tagad fotografēju. To es daru jau vairāk kā 20 gadus. Un ja to jautā par to, kā es jūtos, vai šis laiks ir nozīmīgs, tad ir viena atziņa, kas man ir ļoti būtiska. Un savos 49 gados es varbūt pirmo reizi reāli esmu. Tik uzturēt pasaulē lielākie mēli, kādi vispār jebkad ir eksistējuši uz šīs planētas visumā. Un pasaules lielākie mēli ir tādi, ka visiem nepietiks. Nepietiks mīlestības, nepietiks draudzības, nepietiks laimes, nepietiks harmonijas, nepietiks mierpilnas dzīves. Ja? Un tev kaut kas tiek solīts, ka tu kaut ko dabūsi kādreiz nākotnē, ja tu darīsi tā un tā un tā. Ja? Bet izvēl tie meli, tie šausmīgi meli. Jūs varat iedomāties, tieksim, ar kādiem vārdiem, jebkurš cilvēks, kurš nāk pie manis uz studiju fotografēties, ar kādiem vārdiem viņš ienāk pa durvīm. Viņš ienāk ar sakojošām frāzēm, un reizēm es viņus pat jau saku viņam priekšā jau. Man nepatīk fotografēties, un es ļoti slikti izskatos uz fotografijām. Tā ienāk cilvēki pie manis studijā. Respektīvi, viņš nāk to darīt. Un viņš paziņo. Viņš nav vainas tevi, iesākumā jau pašā. Nu. Nē, patiesībā viņš izvēlk vairogu. Ja? Viņš stum to savu vairogu sev pa priekšu. Un es viņu varu saprast. Un īpaši jau latvietis var saprast šajā aspektā. Tajā brīdī, ka es paceļu kameru, lai sāktu strādāt savu darbu, teiksim, iegūt kādu portretu un fotografēt kaut ko, tas cilvēks intuitīvi, es pat teiktu, nebaidos šī vārda, šūnu līmenī, viņš saprot, ka pret viņu tiek pavērts ierocis. Tas, teiksim, tā kā uz mums tagad skatās kameras, es viņus ignorēju ar prātu, bet emocionāli pret mani ir pavērst ieroči. Jeb kas, ko otrs cilvēks paceļ pie acu un tevi pavērš, un ar mūsu vēsturi, un ar mūsu šo te izstrādāto spēju neusticēties otram. Ja kaut kāds instruments pret tevi tiek pavērts, jau kas uz tevi tiek notēmēts, ja? Tu kļūst nedabisks. Tu kļūst nedabisks tajā nozīmē, ka tu sāc aizsargāties, tu meklē aizsardzības formas, tu sāc fortificēties. Es esmu kaut kāda automātika stīvums. Jā, jā, jā. Un esmu kategoriski pret to, ka ir fotogēniski un nefotogēniski cilvēki. Visi ir fotogēniski. Visi ir skaisti. Lai kādi viņi nebūtu tie cilvēki. Viņi dvēseliski skaisti ir. Neglītas fotogrāfijas un neglīti cilvēki izskatās tikai tajos gadījumos, kad viņš neļauj sev fotografēt. Kad viņš mēģina izlikties par kaut ko citu, nekā viņš ir. Jo tad sejas muskulatūra sāk strādāt citādāk. Tu nervozi sāc nesmuki smaidīt kaut kā īpaši. Tu mēģini tēlot, ka tu to dari, bet tu neesi paties. Es kaut kā dzirdēju par to, ka nu, sejā esot 200 muskuļi, tas ir apmēram tik pats, cik visā pārējā ķermenī. Un kad ar laiku cilvēkā iezīmējās viņa personība, ja, un tas atkarīgs no psihiskās higiēnas, kas agrāk bija regulāri, teiksim, iet pie divgalda vai iet pie grēksūdes, ja, un mūsdienās to, tas transformējies vai bieži vien netiek izpildīts, un tas esot iemesls, kāpēc cilvēki dažādos vecumos dažādi izskatās. Mēs būtu, ka viņi no viena punkta savā dzīvē gadiem ritot, viņi nevis noveco, bet atjauninās no visādas tādas lietas. Tu šitā tie... Kroplā patiesībā, nu ne kroplā, bet viņa pie tā ir novedusi cilvēks, teiksim, Ņūtona Dekarta sistēma un domāšanas paradigma, mūs pie tā ir novedusi, ka mēs nekopjam sev garīgi. Mēs nekopjam, mēs protams, nomazgāsim savu mašīnu trīsreiz nedēļā un mēs iesim katru vakaru un rītu dušā un mēs mazgājam traukus un mēs slaukam istabu. Un mēs pat defragmentējam savus datorus reizēm, ja? Jo citādi viņi uzkarās un neiet vairāk. Bet sevi mēs nekādā veidā nekopjam. Savu garīgo iekšējo pasauli. Arī tā ir vajadzīga tīrīšana, arī tā ir vajadzīga defragmentācija, arī tā ir vajadzīga atslodze. Mēs iedomājamies, ka tas notiek automātiski mums miegā guļot. Nekas tam līdzīgs.
Ar to ir jāstrādā. Kādreiz tā bija reliģijas prerogatīva, teiksim, un tā ir... Šodien to ir pārņēmuši psihoterapeiti un psihiatri. Un vēl ļaunāk. Un savukārt viņi pulcējās uz saviem retrītiem, ja, kur tieši, viņiem atkal māca, kā tieši no tā uzkrātā. Tieši tā. Es nekad neaizmirsīšu Zālīšu stāstīto. Zālīts, kurš ievies un radīja furoru ar savu skaidrojumu par seksu un par dzimumu attiecībā. Nu, un arī, kas bija ilustrācija autors, man liekas, tā bija pusi no visa. Jā. Viņa stāsta pamatā priekš manas bija tas, ka viņš teica godīgi, jo viņš uzstājas kā demiurgs vispār tajā laikā, jo viņš bija vienīgais un pirmais, kas runāja par to tik atklāti. Bet viņa stāsta atslēga priekš manas bija maza detaļa. Viņš teica, tas nav mans ieguvums un tās nav manas idejas. Es mācījos pie viena profesora Krievijā, Peterburgā, kurš man visu to apskaidroja, izstāstīja, un es atvedu uz Latviju. Ja, un es viņu reproducēju latviskā formātā, latviskā veidā, latviešu valodā. Un tas ir mans skolotājs, viņš runāja kā par skolotāju. Un tad viņš teica, ziniet, un viņš man visu izskaidroja. Un viņš bija kā apskaidrotais. Un es nebija redzējis nevienu cilvēku tik gudru, kas var runāt par mīlestību, par seksu, par miesisko garīgām attiecībām, kas bija tik neprātā sakārtots un harmonisks. Un tad vienā vēlā vakara naktī, lietus līja, kad lietus un vējš sitās logā, un kad ir nemīlīgs, man atskanēja klauvējiens pie durvīm, pie manām mājas durvīm, Rīgā viņš saka. Un es atvēru durvis, un tur stāvēja mans skolotājs nopuņķojies, puspiedzēries un noraudājies, jo sieva viņa bija pametusi. Un viņš nezināja, kā dzīvot tālāk. Alleluja! Tas ir tas pats. Tas ir sāc viss no sākuma, ja? Nekopta iekšējā garīgā pasaule. Tu varbūt nezini, cik neprātā gudrs. Tu varbūt informācijas pārbagāts. Tik ilgi, kamēr sieva tev slauka degunu un ļauj būt... Bet ja tu nekopi savu iekšējo pasauli, tad jebkas, kas ir ārpus tevis, spēja tevi ietekmēt. Un tas ir tie arī viens no lielākajiem absurdiem, ka mēs meklējam savu nelaimju iemeslus un savu problēmu iemeslus ārpus sevis. Jo ja tu meklē kaut ko ārpus sevis un viss kaut kas tev spēja ietekmēt, slikta valdība, slikti likumi, ceļu policists, sētnieks, santehniķis, slikti darba kolēģi, darba priekšnieks, slikta, ir tik daudz slikti ietekmējošu faktoru, kas tev ietekmē. Kas esi tu pats tādā gadījumā? Nu, ko tu tu ietekmē? Nu, apstākļu sakritību upurim, ja? Vai kaut kam tam līdzi. Tas ir absurds. Meklē visas savas problēmas sevī pašā. Neviens jau nav... Atļausim tev izstāstīt vienu anekdotu. O, brīnišķi, man patīk anekdotas sākārtīgi. Tātad, nu, Tomas stāstīja kāds vīrs, gadiem zem 60, savukārt viņam stāstīja kā angļu, var teikt, lēdīja, ja tāda sievieta. Viņš tā kā psihologs, un tā sievieta bija pie viņa uz nodarbībām. Stāsts tāds, ka viņa sapnī skrīm pa mazām ieliņām, tādām šaurām, tumšām, un viņai dzenās pakaļ liela auguma, nu, neģeris, tāds muskuļos, gigantisks neģeris, un viņa mūk un ir aizaususies, un kā jau sapnī, tas mēs būtu tāds isteris, tas process. Un tagad viņš tevi viņa jau ir saķējis gan izvēj pie stērbeles, un viņa tā pagriežās šausmās, un viņš tā, lēdī, jo tas taču ir jūsu sapnis. Jā, tieši tā, tieši tā. Jā. Tas ir tas, kā tu vienojies pats ar sevi un kā tu vienojies ar pasauli. Kādas attiecības veidot? Un šai sakarībā ir ping-pongs tev atpakaļ. Man ļoti patīk tāda īsa anekdota, kad divi draugi iedzēruši un tas labi draugi. Un tas viens draugs otram saka, klausies. Es uzzināju nepatīkam faktu. Tu guli ar manu sievu un tas nav labi. Tas draugs saka, paga. Pa priekš jūs savā starpā pašvienojaties. Viņi saka, ir labi, tu saka, nav labi. Bet jūs vienojaties savā starpā, un tālāk mēs sarunāsim. Ja? Un pieši vien tā ir, kad viens no tās pašas lietas mēs pat nezinām, kā interpretēt. Un mēs mētājamies un ciešam un nesaprotam paši. Un informācija nepalīdz šeit neko. Ja? Tas, ka tu esi salasījies grāmatas, tas nekad tev nepalīdzēs.